Re! Viss ēters ir te! Šo sezonu Liepājas Leļļu teātrs uzsācis ar jaunu māksliniecisko vadītāju Latvijas Nacionālā teātra bijušo aktrisi Lieni Gāliņu. Viņa apņēmusies kolektīvam dot radošus izaicinājumus un izaugsmas iespējas spēlējot dažādās tehnikās un sadarbojoties gan ar pieredzējušiem, gan jaunākās paaudzes režisoriem. Ar Dmitriju Petrenko iestudējumu Dauka labie jautājumi iecerēts Leļļu teātri ievilināt arī līdz šim mazāk uzrunāt auditoriju pusaudžus. Pēc izrādes ar viņiem diskutējot par pāridarījumiem, piedošanu un citām ģimenei iespējams neizrunātām tēmām. Kur viņa nabaga sieviete, lai ņem tik daudz laika un saprašanas, lai atbildētu uz šādiem bērna jautājumiem? Mums nav variantu citu, kā meklēt ceļu pie viņiem. Mums nav variantu, mēs gribam, man pašai ir 4 bērni, un es gribu, lai viņi redz kaut ko vairāk par to, kas ir tā viegli pieejams. Tā kā Liepājas Leļļu teātra skatītāja zālē ir tikai 60 vietas, arī šo sezonu plānot daudz izbraukumi. Tomēr sāpīgs esot gan kāpjošo energoresursu, gan aktieru algu jautājums. Nav iespēja aktierim atdot sevi visu šim darbam, ja viņam ir jādomā, kā kaut kur vēl meklēt iespēju nopelnīt. Tātad mēs noteikti lūksim pašvaldībai palīdzību šī atalgojuma palielināšanai. Tomēr jauno sezonu Liepājas Leļļu teātris sagaida optimistiski rosīgā noskaņojumā. Izdevies atrast jaunu kolēģi un aizpildīt visas 7 aktieru štata vietas. Kā arī šobrīd nekādi ierobežojumi neliedz tikties ar skatītājiem klātienē un ļauties spēlēt priekam. Es esmu kāja baiņas, es esmu tik priecīga kāja! Jēze, jūs kādā sakarā? Man nāk, ka tu nebaidies. Loģiski, es nebaidies. Jo? Daug, ka man nebija baidies. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.